Žēlastība jums un miers, lai ir no Dieva mūsu tēva un no mūsu kunga un pestītāja, Jēzus Kristus. Šajā vakarā mēs savām pārdomām ieklausīsimies vārdos, kurus mēs lasam Mateja evaņģēlija pirmajā nodaļā, kur sākot ar 18. Pantu tā mēs lasām. Bet Jēzus Kristus piedzimšana notika tā. Viņa māte, Marija, bija saderināta ar Jāzepu. Pirms tie sāka dzīvot kopā, viņa bija ieņēmusi bērnu no svētā gara. Viņas vīrs Jāzeps, būdams taisns un negribēdams viņai celt neslavu, gribēja no tās slepu šķirties. Kad viņš par to domāja, redzi kunga eņģelis viņam parādījās sapnī un sacīja, Jāzep, Dāvida dēls, nebīsties ņemt pie sevis Mariju savu sievu. Tas, kas viņā ieņemts, ir no svētā gara. Viņa dzemdēs dēlu, un tu nosauks viņu vārdā Jēzus, jo viņš izglābs savu tautu no grēkiem. Āmen. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies, ka Tu ļauj mums dzirdēt Tavus vārdus. Un mēs lūdzam svētī mūs tos pārdomājot, ļauj mums katram dzirdēt to, ko Tu mums vēlies sacīt. Jo Tavi vārdi ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Ziemassvētku priekšvakaras prediķim jābūt tādam īpašam, vai ne? Kaut kam tādam, brīnišķīgam, sirsnīgam, uzrunājošam. Jo šis vakars jau pats par sevi ir īpašs un ļoti svarīgs, vai ne? Un tam visam var noteikti piekrist. Bet vienlaikus tieši šajā sajūtā, ka Ziemassvētkiem ir jābūt kaut kam īpašam, arī kādreiz slēpjas galvenais iemesls, kādēļ mēs piedzīvojam vilšanos. Gaidot kaut ko īpašu, vienmēr ir tikai divas iespējas. Ja tas tiek piedzīvots, tad, protams, tas iepriecina, bet jau pēc mirkļa nākas atgriezties atpakaļ pelēkajā ikdienā ar visiem neatrisinātajiem jautājumiem. Un tad kādreiz tas kontrasts ir ļoti nepatīkams. Un savukārt otra iespēja ir vēl sliktāka, ka šo īpašo pacilājošo svētku sajūtu tā arī neizdodas piedzīvot. Un tad nākas secināt, ka laikam jau man tas nav domāts, vismaz šoreiz, vismaz šogad, es to nevarēšu saņemt. Bet ziniet, varbūt tieši par to īstenībā runā Ziemassvētku stāsts. Nevis par to, kā mums sasniegt kaut ko īpašu, bet par to, kā ir jāmainās mūsu uztverei, lai mēs spētu ieraudzīt brīnumu un piedzīvot saviļņojumu tur, kur mēs tagad esam. Un tādi. Kādi mēs šobrīd esam. Varbūt Ziemassvētki nevēlas mūs aizvest uz kādu citu, labāku pasauli, bet drīzāk pārvērst to pasauli, kurā mēs dzīvojam. Mēs it kā jau esam dzirdējuši, ka Jēzus ir pasaules glābējs vai pestītājs. Un tomēr vai mēs daudz biežāk nedomājam, ka viņš mūs aizvedīs kaut kur prom no šīs pasaules, no šīs dzīves, kādā citā īstenībā, nevis šo mūsu dzīvi atpestīs un pārveidos. Redziet, kad mēs lasam, ka Jāzeps uzzina, ka viņa saderinātā jaunā sieva ir ieņēmusi bērnu. Viņš nebūtu nejutās priecīgs un pacilāts par Dieva varenajiem darbiem savā dzīvē. Gluži otrādi mēs lasam ļoti dabiski un saprotami, ka Jāzepu nomāca drūmas domas un drūmas alternatīvas. Ko tad tagad iesākt? Kā rīkoties tālāk? Sacelt vienu publisku skandālu, pazemot, atriept un atmaksāt? Vai varbūt labāk tad mēģināt kaut kā klusām visu nokārtot un Mariju vienkārši atstāt? Tā vienīgā alternatīva, kas Jāzepam galīgi neliekas pieņemama, ir spēt to visu, kas viņa dzīvē notiek, izturēt
un doties uz priekšu par spīti tam, kas ir noticis. Kurš sevi cienošs vīrietis kaut ko tādu izvēlētos darīt? Bet redziet, varbūt tas ir mūsu dzīves atspulks, draugi. Saderināšanās rīta prieks par to dzīvi, kas stāv priekšā. Mijas ar tumšu izmisuma nakti. Mūsu dzīvē notiek ne tikai tās brīnišķīgās, jaukās lietas, bet notiek lietas, kuras mēs galīgi nevaram saprast, kurām spriežot pēc visa, ko mēs zinām, nevajadzētu notikt. Tie ir smagi zaudējumi un ievainojumi, nodevības, dažādas sāpīgas pieredzes. Un jautājums ir, ko man iesākt ar to, kas manā dzīvē ir grūts un smags? Vai sacelt skandālu un ārdīties? Vai varbūt visu pamest klusām, censties kaut kur aizbēgt no tā? Jāzepa cīņa evaņģēlijā tiek aprakstīta dažos īsos vārdos. Bet katrs, kurš pazīst no savas pieredzes šādas situācijas, zinās, ka agonija mēdz būt ārkārtīgi mokoša un ilga. Negulētas naktis te ir tas mazākais. Lietas ievelkas un kļūst pavisam sliktas. Depresijas bedre un aizvainojuma uzplūdi nedod tev neviena mirkli mieru. Tas nodara reālu postu arī tām attiecībām, kas tev vēl atlikušas. Jāzeps ir piedzīvojis kaut ko, kas ir ārpus viņa saprašanas, un viņš smagi pārdzīvo. Es domāju, mēs darītu pareizi, ja mēs mēģinātu iejusties šajā tēlā. Kā viņš tobrīd situāciju uztvēra? Jo tas ir ļoti palīdzoši, lai arī mēs varētu nonākt pie īstās Ziemassvētku vēsts. Jo daudz meklētā Ziemassvētku īpašā sajūta rodas kā reize no šī milzīgā kontrasta, kam cilvēks kādreiz savā dzīvē iziet cauri, lūkodamies uz to, kas tajā notiek, mācīdamies to citādi piedzīvot. Mēs nezinām, cik agri vai vēlu, bet kādā brīdī mēs lasam, ka Jāzeps iemieg, un tieši tāpēc spēja redzēt sapni. Iemikšana Bībeles valodā parasti ir tāds negatīvs tēls, bet šoreiz situācija ir mazliet cita. Šoreiz iemikšana nozīmē pārstāšanu censties racionāli savu dzīvi atšķetināt un situācijas izlabot. Mēs varam tā labi iedomāties, kā tu esi mēģinājis izdomāt, ko tad tagad darīt un kā dzīvot tālāk un ko nozīmē viss tas, kas manā dzīvē notiek. Bet pēc ilgstošas veltīgas cīņas ar sevi un savām pretrunīgajām sajūtām Jāzeps aizmiega. Proti, viņš ir spiests ļauties šiem notikumiem, jo miegā mēs zaudējam apzinātu kontroli pār savu dzīvi. Ikreiz, kad mēs aizmiegam, mēs gluži dabiski uzticam sevi procesam, kas ir daudz lielāks par mums un mūsu saprašanu. Tas mums, starp citu, atgādina to slaveno evaņģēlija epizodi, kur vētras vidū Jēzus aizmieg mācekļu laivā, lai jau pēc brīža mostos un stiprinātu viņu ticību. Un mēs lasam, ka tieši šajā sapnī, šajā miegā, proti tajā brīdī, kad Jāzeps ir tā kā uz mirkli atmetis ideju, ka viņš saprot un sapratīs, ko dalīt tālāk, viņš ir nonācis pie tāda mirkļa, kur viņam nekas cits neatliek, kā vienkārši pieņemt to brīdi, kurā viņš ir. Jāzepā notiek lūzums. Viņš iegūst kādu atbildi. Mēs lasām tā skaisti to aprakstītu, ka viņam sapnī parādās Dieva sūtnis. To nozīmē vārds eņģelis. Kāds Dieva sūtīts tēls, kas viņam vēstī ļoti svarīgu lietu. Nebīsties, Jāzep, nebēdz, arī neuzbrūc. Bet zini, ka tas, kas Marijā ir ieņemts, ir no svētā gara. Mēs esam tik ļoti pieraduši pie šīs valodas un izteiksmes, ka mēs aizmirstam, cik šie vārdi ir tuvi arī mums pazīstamām pieredzēm. Proti sapnis Jāzepam atklāja, ka šis bērns, kas ir ticis ieņemts un pēc brīža nāks pasaulē, ir no Dieva.
To nozīmē no svētā gara, no Dieva. Un ja, piemēram, kāda māte saka, šis bērns man ir no Dieva, tad es domāju, mēs pilnīgi visi cilvēcīgi labi saprotam, ko viņa grib pateikt. Viņa grib sacīt, ka tas, kas ar mani notiek, kaut arī varbūt tas ir pretējis maniem cilvēciskajiem plāniem un nodomiem un tam, kā es biju iedomājusies, ka lietas būs. Un tomēr tas, kas ar mani ir noticis, ir no Dieva. Sapnis māca Jāzepu pieņemt visu viņa dzīvē notiekošo, arī nesaprotamo un neizskaidrojamo. Pieņemt nevis tāpēc, ka tur būtu lētas atbildes, ka tas viss ir labi, bet pieņemt tāpēc, ka no tā var izveidoties kaut kas ļoti labs. Un tad mēs atkal varam jautāt sev, vai varētu tā būt, ka arī mūsu dzīves sarežģītie notikumi, neatrisinātās situācijas, kur mēs mēģinam ar savu prātu saprast, ko tad mums vajadzētu darīt, un mēs īsti nevaram atrast atbildes, ka varbūt tieši tās ir tās vietas un tie brīži, kuros Dievs īpašā veidā mūsu dzīvēs grib darboties. Pirmā brīdī tas liekas pilnīgi neticam. Tas tiešām liekas vairāk līdzīgi sapnim, nevis normālai domāšanai, kad cilvēks ir pie pilna prāta. Kā var sacīt, ka tad, kad es neko nesaprotu, tieši tad manā dzīvē notiek lielākās lietas? Kā var kaut ko ļaunu pieņemt un tā vienkārši nest? Vai ļaunais var būt no Dieva? Bet, protams, no otras puses, vai viss, kas man šobrīd liekas nesaprotams un nepieņemams, patiešām ir ļauns. Kad Jāzeps pamostas no šī sapņa, tas ir izmainījis viņa attieksmi pret notiekošo. Līdz šim pilnīgi neiespējamā alternatīva izgaismojas kā vienīgā patiesā iespēja tikt uz priekšu. Vienīgais veids, kā tu grūtu situāciju vari vērst par labu, ir to izdzīvot līdz galam. Kā tādu, kas ir neatņemama daļa no manas dzīves. Nevis bēgt, nevis uzbrukt, bet pieņemt un iznest. Lai cik tas liktos neiespējami, bailīgi vai muļķīgi. Doties uz priekšu, pieņemot, ka arī šajā brīdī darbojas kaut kas lielāks par manu spēju to aptvert un izskaidrot. Interesanti, ka sapnī Jāzeps tiek uzrunāts vārdā. Un tas nav mazsvarīgi, jo ikvienam taču ir zināms vecās derības stāsts par Jāzepu un viņa brāļiem. Tātad runa ir par to, ka Dievs vērš par labu vissmagākās situācijas. Toreiz vecās derības Jāzeps to piedzīvoja, kā viņa brāļi gribēja darīt viņam to ļaunāko, ko spēja, un tomēr viss vērsās par labu. Stāsts ir par piedošanu, par Dievu vadību, par spīti visiem cilvēku ļaunumiem. Stāsts ir par turpinājumu tur, kur šķitās esam vienīgi strupceļš. Jāzepam ir jāatcerās viņa vārds, jāatcerās tas, kas viņš patiesībā ir un ko viņš spēja. Tu taču esi Jāzeps. Atceries, ko tas nozīmē. Nebaidies, bet dodies uz priekšu un tici, ka bērns ir no Dieva. Apmēram tāda ir šī sapņa vēsts. Vai tas ir sapnis? Vai tā ir varbūt īstāka pamošanās? Redziet, Ziemassvētkiem piemīt pārveidojošs spēks. Tie grib mums parādīt, ka Dievs ir klātesošs ne tikai īpašās, ļoti patīkamās, brīnišķīgās, celsmīgās pieredzēs. Par to jau mums nav jāstāst, to mēs visi jūtam un zinām. Bet Ziemassvētki saka, ka Dievs ir klāt arī mūsu pelēkajā un bieži vien ļoti komplicētajā ikdienā. Un tieši tad, kad mēs mācamies uzticēties viņa klātbūtnei tur, kaut arī šī klātbūtne vēl nav redzama,
Tāpat kā Jēzus jau tobrīd vēl nebija redzams un piedzimis, kad Jāzeps pieņem savu lielo lēmumu. Ja mēs uzticamies šai viņa klātbūtnē, kura vēl nav redzama, bet kādā brīdī tāda kļūs, mēs atrodam spēku dzīvot. Mēs atrodam to prieku, ko nekas mums nevar atņemt. To pamatu zem kājām, uz kā mēs varam stāvēt. Jāzeps ir piedzīvojis, ja mēs tā skatāmies cilvēcīgi, ļoti pazemojošu katastrofu. Bet no šīs katastrofas var kaut kas izaugt. Un ja vien tu ļausi tam izaugt, tas kļūs par spēku, kas izglābj no grēka, no tavām un citu cilvēku kļūdām. Nav cita ceļa. No grēka un ļaunuma vispār var vienīgi izaugt, pieņemot to, kas ir noticis, un sperot aizvien jaunu solu uz priekšu. Bet es jau saprotu, ka mums jau nu tomēr gribētos, lai Ziemassvētku vakarā mums nevajadzētu domāt par grūtām tēmām. Lai mums viss tiktu vienkārši iedots uzreiz, gan labā svētku sajūta, gan Jēzus klātbūtnes pieredze, gan, ja tas ir iespējams arī sakārtota dzīve, tā ātri un nesāpīgi. Atnācu, saņēmu, un tas notika, un nu esmu cits cilvēks. Bet redziet, tā gandrīz nekad nevar notikt. Jo visa gatava vietā Dievs gandrīz vienmēr mūsu dzīvē vispirms iedod šo mazo iesākumu, ko atkal tik trāpīgi apzīmē šis tēls par bērnu, kas ticis ieņemts, par bērnu, kas vēl tikai veidojas un aug. Mums tiek iedots sākums, maza sēkliņa, no kuras var izaugt visa mūsu dzīves transformācija. Mums tiek iedota zīme, kas norāda virzienu. Un šī zīme saka, nebēdz, arī neuzbrūc, nebīsties dzīvot savu dzīvi un mācies augt caur to. Tāpēc Ziemassvētki ir stāsts par mūsu ilūzijām un par mūsu pamošanos no tām. Un īstie svētki sākas tieši tad, kad mēs nolemjam, ka uzticībā Dieva noslēpumainajai gribai mēs tomēr izvēlēsimies pieņemt savu dzīvi, izlīgt ar to un doties uz priekšu. Ne tāpēc, ka mēs zinātu visas atbildes, ka nu mēs saprastu, kas ar mums būs, bet tāpēc, ka mēs esam sadzirdējuši šo lielo vēsti un apsolījumu. Es pat nespēju iedomāties, kāda īsti bija Jāzepa pirmā saruna ar Mariju pēc visiem šiem notikumiem, bet skaidrs ir tas, ka tas bija sākums viņu kopīgajam ceļam. Un tajā, no tā, izauga Jēzus. Cilvēks, kurš iemiesoja sevī Dieva klātbūtni. Tāds ir Ziemassvētku stāsts, un tāds ir šī stāsta mērķis. Parādīt mums to, kā dzimst un veidojas Dieva klātbūtni iemiesojošs cilvēks. Un šāds cilvēks var tapt tikai tur, kur mājo gatavība pieņemt dzīvi un dzīvot to mīlestībā arī tad, ja tā neliekas to pelnījusi. Tad kā mums piedzīvot Ziemassvētku īpašo noskaņu? Nekas jau īpaši no mums netiek daudz prasīts. Tas, ko mēs esam aicināti izdarīt, ir kļūt uzmanīgi iepretī šiem ikdienišķajām lietām, kas ir mums līdzās. Lietām, uz kurām mēs varbūt esam apvainojušies, cilvēkiem, kuri mums ir mīļi un tomēr, kā jau tas mēdz gadīties, mūsu starpā ir kādas lietas. Pievērst tam uzmanību. Un saprast, ka nereti tieši šajās vienkāršajās lietās ir apslēpti vislielākie dārgumi un Dieva tuvums. Eņģelis sacīja, nebaidies viņu ņemt pie sevis. Nebaidies atvērt savu sirdi un pieņemt tos, kas ir tev līdzās. Pieņem viņus, kā vien tu to spēji, ar visām kļūdām, ar visām nepilnībām,
ar visu to, ko mēs nespējam atšķetināt. Varbūt tev ir pamatoti argumenti, būt aizvainotam un dusmīgam šai laikā uz kādu, bet palaidi to vaļā. Varbūt tev gribas atmaksāt, bet palaidi to vaļā. Piedodi, izlīksti un pieņem. Un tu redzēsi, ka tavā dzīvē īstenībā nekas nenotiek tāpat vien. Tu redzēsi vēlreiz un vēlreiz, ka tieši tas, ko tu šobrīd nesaproti, tev visvairāk ir vajadzīgs. Un tieši tas, ko tev ir grūti pieņemt, tieši tur ir sākums kādam pilnīgi jaunam pavērsienam tavā dzīvē. Pieņem to. Augsi tu un augs tie, kas ir tev līdzās. Un kādā brīdī Kristus vairs nebūs tikai vārds no tāls pagātnes. Viņš kļūs redzams. Šeit, mūsu vidū, mūsu dzīvē, kur mēs dzīvojam. Āmen.